1979. gadā, stājoties Cēsu muzeja direktora amatā, viens no jau tolaik zināmiem svarīgiem uzdevumiem bija izstāžu zāles iekārtošana, veidošana. Šī ideja jau bija briedusi kopš 1977. gada, kad Cēsu mākslinieki izveidoja šo jau ļoti vēsturisko izstādi Mēs savai pilsētai. Un apstākļi jau bija brieduši, jo Cēsu mākslas dzīve savulaik jau bija ļoti tāda plaša un nozīmīga, ne tikai Cēsu novadā, bet arī daudz plašāka. Cēsu pils, kur līdz tam notika izstādes, kad Cēsu pilīs savukārt bija daļa atvēlēta izstādēm, mākslas izstādēm, tāpat laikā nebija ekspozīcijas. Tātad pili vajadzēja atbrīvot no visa, kā saka, citām funkcijām, lai varētu nodarboties Cēsu pils, lai būtu vēstures objekts, visādā ziņā. Tātad vajadzēja atrast šīs telpas un šī vieta, šī ēka, kura ir bijusi Cēsu pilsmuižu staļļa ratnīca, kas bija izdegusi, kuru izmantoja savā laikā Cēsu milicijas garažu vajadzībām. Un šī telpa, kurā mēs stāvam, šis bloks bija arī praktiski bez jumta, un tādas arī viņi saņēma tolaik. Bija jau aizsākušās arī jau pirmās tādas skices, ko Māris Lukaišs, arhitekts, jau bija jau sācis veidot, un protams, idejas autors bija, galvenais iedvesmotājs bija Jānis Dronis, bet tolaik jau iezīmējās pilnīgi skaidra tāda vīzija, kad šai ēkai, šim namam ir jākļūst par Cēsu tādu, var teikt, mākslas, kultūras, mākslas centru, kurā ne tikai būtu izstāžu vieta mākslas darbiem, bet arī jau plašāk, teiksim, muzikai. Jautājums vispār par tā laika izstāžu namu Republikas mērogā, vai šis bija pirmais? Tur ir varbūt tā laime un arī gods mums cēsniekiem arī tolaik radīt šo ēku patiešām atbilstoši, teiksim, tādām augstām mākslas telpas prasībām, tā būtu teikt, un iespējām. Un mēs bijām, protams, pirmie, un tāpēc arī šī nama tālākā darbība bija ārkārtīgi pieprasīta un ļoti populāra, kad praktiski Cēsis bija tāda mākslas mīļotāja ceļojuma vieta. Un tas arī mums radīja, teiksim, arī tādu iedvesmu pašiem rīkoties un aicināt un piesaistīt, teiksim, labākās izstādes un labākos darbus. Un tā kā viņš izstāžu nams sevi ir attaisnojis pilnībā. Runājot par šo telpu, kas, kā es teicu, jau bija izdegusi un praktiski, kurai pēc funkcijām bija jābūt ar ieeju, kas ir pamatfunkcijas garderobe, toaletes, kase, bet problēma bija tāda, kad šeit ir 4,5 metri augsti griesti. Tātad mums jau tas kļuva par tādu, zinām, ironijas tādu objektu, jo arhitekts bija ieplānojis, kad, toaletes, protams, bet ko darīt ar šiem augstiem griestiem, Mēs sēžam tādā, tunelī. Un tad pēc dažām nedēļām Raimonds atnāk ar projektu, kur jau viņš bija jau norganizējis, kopā ar Latga komunāla projekta konstruktoru Lielpēteri un šo telpu sadalot šādā divās daļās, var sakot, iebūvējot pusstāvu, pazeminot pa diviem pakāpieniem, iedziļinoties, mēs iegūstam, teiksim, normālu telpas augstumu, un arī 2 metri augstu, teiksim, palīga telpas, kuras jūs tagad redziet, kā tāda atpūtas telpa un arī darba telpa izstāšanām, teiksim, darbinieku vajadzībām. Un iegūms ir, es domāju, ģeniāls vienkārši. Tad vēl grib pievērst arī uzmanību, teiksim, arī Raimonda, teiksim, tāds
tāda, tā pieeja, ka viņš šo telpu, teiksim, prata ienest kaut ko, teiksim, jaunu, un šis te japāniskās durvis, teiksim, stiklojums, viņš, kā redziet, viņš padara vieglu, un šo telpu vieglu un gaišāku, un pretēji, teiksim, no fasādes redzot, šīs te, bijušās staļļa lielās vērtnes, tātad šī te telpu, teiksim, ārtelpas, arhitektūras un iekštelpu, teiksim, tas kontrasts, ir arī reizē, teiksim, ļoti, piesaistošs un patiešām arī oriģināls, Tā kā te to pārsteigumu ir ļoti daudz. Viens no, varbūt arī Raimondam, viens no tādiem ļoti veiksmīgiem, un es atkal nebaidīšos šo vārdu ģeniāliem risinājumiem, ir šīs te kāpņu mezglis, un uzeja uz otro stāvu. Tīrās sienas. Atkal izmantojama telpa. Raimondam bija lūk šī te ārkārtīgi tāda, šī funkcionalitātes sajūta, šī telpas sajūta, kā viņi maksimāli, teiksim, racionāli izmantot un kā jebkuru detaļu, teiksim, ienest šajā interjerā, lai viņš būtu arī reizē pats par sevi jau elements, un tāpat laikā absolūti ideāls, funkcionāls uznāciens. Un tā kā jūs redziet, kad šeit ir brīva telpa, te savienojās, šis te plašums, viss kopējais, te lūk var pat šo te mākslas darbu novietot, un arī, teiksim, ejot rakursu, teiksim, augšā pa kāpnēm, šis podests, dod gan skatu, teiksim, kopskatu, kopējo telpisko, teiksim, to apjomu, gan vienā pusē, gan otrā pusē. Tur ir arī pārsteiguma reizē momenti, Tā kā vizuālā daudzveidība, bagātība, ir vienkārši, nepārspējama. Vienkārši nepārspējama. Tālāk pie reizes, teiksim, arī, kā es ieminējos par gaismām. Gaisma jautājums tolaik bija ārkārtīgi aktuāls. Šī te lielā telpa, kur, kā, ko, pie tām koka konstrukcijām it kā negribās tur karināt, jo tā ir pat par sevi, tā patiešām ir arī vēsturiska vērtība, jo tās visas ir saglabājušās, vēsturiskās. Un tālāk Raimonds jau būvniecības gaitā, jo šeit ir viena arī svarīga lieta. Oriģinālais mūrs, viņš bija slapjš, galīgi mitrs, var sakot tā. Un tad norunājām ar celtniekiem, kad uzmūrējām šo pusķieģeles sienu, un tā kā termos, šī telpa ir tā kā termos. Un kur notiek arī vēdināšana. Redziet, šīs te lūkas, un augšā tur arī ir lūkas. Var sakot, šī te telpa, viņa tiek vēdināta. Dabiskā, teiksim, notiek šī te aprita. Un tāpat laikā, mūrējot šo te pusķieģeļu sienu, ielikām šādu te sliedi, alumīnija sliedi, kurā tur arī projektā var redzēt, tika ar tādiem kronšteiniem, veciem, arī teiksim, iestiprinātas lampiņas, un kuras jau deva konkrēti, kuras varēja bīdīt, ļoti racionāli, teiksim, pēc vajadzības, tur visur bija jau elektrības arī savilkts. Tas viss notika jau būvniecības gaitā. Es nerunāšu, teiksim, kā mēs tos lampiņas dabujām tolaik, kuras Padomju Savienībā tolaik ražoja tikai Tallinā, kur vajadzēja braukt un blatoties, un dabūt, teiksim, šo te kaut kādas 200 lampas. Tas bija tolaik arī Latvijā gandrīz neiespējami. Bet priekš cēsīm dabujām. Gabi, pieņemsim tās izmaksas, vai viņas bija tādas konstantas, ja viņas mainījās? Atklāti runājot, pārsteidzoši varbūt tas klausās, par finansēm tolaik nebija problēmas. Problēmas bija par labu realizāciju. Redziet, siltums. Tolaik jau
nu, kur liks radiators, nu kā apsildīs, kur liks radiators pie sienām, ārprāts, ja, tagad teiktu, ja. Un tad panācām to, kad ielika šo te šahtu, ja, izmūrēja šahtu, savilka, teiksim, šīs te caurules, siltumu. Tad pirmo reizi šādu te pasākumu mēs darījām, ja. Siltums, vienkārši it kā, ja. Vēl interesants stāsts ir par šo otro stāvu. Kā tika apgūts un kā tika projektēts otrais stāvs. Jo telpas, protams, ir samērā plašs, ja, bet ugunsdzēsēji bija tie, kas noteica šīs prasības, ka jūs drīkstat izmantot tikai tās malas, ja, apeju, ja, un centrā vidum jābūt ir tukšam, ja, jo gadījumā, ja kas, tad, teiksim, ja, te var tad laisties lejā un visādi citādi tādi, ja. Nu, bet tagad visādi spriežam un nu, pēc kā tas izskatīsies, teiksim, ja tas uzreiz ierobežo, kur tos darbus karinās un kā tas tagad būs, ja, nu slīpā plakni praktiski ir, ja. Nu, un tagad gatavojamies uz to, kad vai tomēr nevaram pierādīt un kaut kādā veidā, teiksim, kaut kādā vai izņēmumu kārtā vai ko, ja, tomēr likt to laipu pa vidu. Bija tāds ļoti sakarīgs arī tāds kultūra atbalstošs tas inspektors galvenais Latvijā, jā, un tagad sākām tā runāt, jā, un es viņam tagad stāstu, ka, teiksim, nu, kā tas tagad tur nu būs, jā, un tā, un kāpēc nevar būt otrādi, jā, ka tā laipa ir pa vidu, jā, un tos 50% mēs, teiksim, izmantojam tā, un tie tomēr darbi, tā nav vienkārši tikai kaut kāda, jā, tur saimnieciskām vajadzībām kaut kāda izmantojuma telpa, ja. Un tā, un viņš arī paliek tāds domīgs, ja. Un viņš saka, nu labi, bet tikai 50% paliek spēkā, bet realitāte ir drusku cita, ja. Uztaisam tagad tā kā vajag, tā kā prasīts, bet dabā uztaisam tā kā tagad ir uz man galvu. Tagad pieņemšanā, nu, jā, bet nu pārkāpums, jā, nopietnas pārkāpums. Vai bija arī soda sankcijas? Kā lūdzu? Soda sankcijas arī bija? Nu, par laimi nē, jo patiešām bija mums tāda, tad, kad redziet, te bija tas moments, ja, kad redzēja, kas te ir noticis, ja, un kā tas izskatās, ja, tad jautājumi vairs nevienam nebija, ja, tie, kas brauc un jā, nu tas ir, jā. Un kā redziet, jā, tā kā viss tas ir arī attaisnojies un Man liekas, arī tās fundamentālās tās sliedes, kurām būtībā viņām var ļoti, ar tādu smagumu likt iekšā. Jā, tā bija domāts. Viņi ir tā kā iebūvēti jau tā kā jā, viņi ir iemūrēti mūrī. Ja? Tur bija tāda masīva, teiksim, ja, kad izfrēzēja tāds profils, stāvprofils, viņš savu laiku ir bijis. Ja? Tai laika alumīnija riktīgi. Ja? To laiku, teiksim, pārvaldē viņas izfrēzēja šo te gropi un tai mūrī viņš ir uz visiem laikiem. Mums jau bija intuitīvi, jau būvniecības gaitā jau bija skaidrs, ka te var notikt daudz kas vairāk nekā mākslas izstāžu, teiksim, ierīkošana, iekārtošana, ja? Kad šī telpa kopumā jau pēc savu apjoma un arī pēc tās konstrukcijas un tā kopējā vide jau solīja, ka tā būs arī gan muzikai, gan dažādiem citādiem dramaturģiskiem varbūt pasākumiem un tā tālāk. Un tūlīt pēc izstāžām atklāšanas mēs ar lielu tādu nepacietību un interesi gaidījām pirmo koncertu. Un kā tas tagad te skanēs, ja? Un es neatceros, kas muzicē tolaik, ja? Bet tad, kad mēs sēdējām un sākām jau just jau ar pirmiem akordiem, ja? Kā tā telpa, teiksim, jau uzņem to, kā viņi izskan, arī tās padusas sauktās, ja? Ka viņas rezonē, ka viņas šo skaņu, teiksim, tālāk padziļina. Un šo gadu desmitu gaitā šeit ir muzicējuši ļoti daudz, ārkārtīgi pazīstami mākslinieki
un viss ar prieku, un te bijuši arī kameru izrādes, un daudz kas. Un tāpat laikā jau arī nama programmā bija tas, kad, kā es teicu, kad šim jākļūst par tādu kultūras un mākslas centru, kad faktiski jau nebija, pilsētā bija lielais kultūras nams, kurā faktiski bija kaut kādas bezpersoniskas 2 mazās zāles, lielā zāle, un tas arī bija viss. Ja? Pilsētā jau nekā tāda nebija. Tā kā mēs uzreiz pārņēmām šo funkciju, un viņi jau darbojās joprojām, ja? Kaut arī koncertzāli, ja? Viņa pilda savas funkcijas, ja? Bet šis jau pastāvēs neatkarīgi, ja? un papildinās, teiksim, to Cēsu kultūras, vispār Latvijas mākslas dzīvi joprojām un mūžīgi mūžos, kā saka. Ja? Bet tāpat laikā, ko es gribu uzsvērt, ja? un atgādināt, ka šeit arī Latvijā faktiski, vismaz mēs zinām, pēc avotiem, ja? Kad pirmo reizi izvilka Latvijas karogu. Tas bija 15. ja nemaldos, jūnijas, ja, kad vides klubs tolaik, kas bija Latvijā nodibināts, kur ir Grūtups un tur Ulme un Atāls, ja, un kas tur vēl bija. Viņiem te notika pirmās sanāksmes, arī piedalījos tajā. Un te bija cilvēki, kaut kādi 30, 40, un Atāls izvilka karogu šajā vietā. Viņš uznesa un noritināja, teiksim, ja, šādi. Tas bija elpa aizraujoši, un tā mēs nezinājām, kas tālāk notiks, bet notika tas, kas notika. Un mēs pēc 22. oktobrī uzvilkām Cēvas pilī karogu. Tā kā tā, izstāžnams ir vēsture arī lieliem notikumiem.